Iepriekšējā sērijā mēs nomainījām apartamentus, iztrakojāmies okeānā un jau vakarā mielojāmies restorānā El Chamo, bet jau nākošajā dienā devāmies uz bijušo galvaspilsētu Lalagūnu un pa Mercedeses mežu pāri Anagas kalniem, pa pasakaini skaisto ceļu devāmies uz Tagananas ciematu, kur vietējā ēdnīcā baudīsim astoņkājus un zivis. Un ceļojums var sākties. Nolaidušies no Anagas kalniem pa pasakaini skaisto ceļu, dodamies uz vietējo ēdnīcu, kur Zane sola nogaršot salas gardākos astoņkājus un zivis. Šī ēdnīca ir nosaukta saimnieces vārdā Āfrika, un arī pats saimniece mūs mīļi sagaida. Paņemiet šitās, paņem tās kolas kaut kur nost. Mango. Lotiņ, paņem šitās. Zane mūs atveda uz ļoti foršu, autentisku restorāniņu, kur obligāti jānogaršo ir ceptie astoņkāji. Mēs vēl paņēmām viņu tādas, kaut ko līdzīgu mīdijām, bet tieši, kas ir pie viņiem šeit izvejotas. Un šajā restorāniņā arī pasniedz tikai to, kas te patās, cik es saprotu, te patās okeānā, kas ir izvejots un svaigs un tepat uz vietas. Jā, vietējie kartupelīši. Vīns. Salāti ļoti krāsaini, smuki, ar auglīšiem, dārzenīšiem. Gribās visu nogaršot, vai ne? Mūsu pusdiengalds lēnām tukšojās. Šeit ēdiens ir ļoti fantastiski gards. Pat baltmaize šeit ir tik garšīga. Lote mums pirmo reizi nogaršoja astoņkāji. Nē, nebija pirmā, bet iegaršojās vismaz, jā? Šeit arī šīs līdzīgas mīdijām lapas un vārītie kartupeļi, sālītie jaunie salāti. Viss šeit ir fantastiski garšīgs. Bet, protams, tā garša ir tikai tā, kā aiz loga ir šāds brīnišķīgs skats, brīnišķīgi kalni, brīnišķīgs okeāns, fantastisks laiks, vējš, viļņi un surferi, kas šeit surfo. Tiešām, ja būtu iespējams šeit palikt vairākas dienas, noteikti mēs to izbaudītu. Skats kāds uz šejieni. Pirmkārt, braucot pa ceļu, ir vienkārši fantastika. Un otrs, tas skats kāds ir šeit restorānā arī, tas ir tiešām brīnišķīgs. Un ja jūs arī gribat atrast šo jauko restorānu, jauko vietu, noteikti varēsiet sazināties ar Zani. Zane jūs atvedīs uz šejieni, uz šo restorānu. Vai ar jūsu, vai ar viņas mašīnu, vai kā savādāk. Jums noteikti sazinoties ar Zani ir iespējams nokļūt šajā fantastiskajā vietā, šeit pie okeāna. Pēc gardajām pusdienām atkal dodamies pāri Anagas kalniem, lai nolaistos netālu no Santa Krūzes, nelielā pilsētiņā San Andres, kur aplūkosim vienu no retajām Tenerifes pludmalēm ar baltajām smiltīm. Sākotnēji pludmales teritoriju galvenokārt sastāvēja no akmens un akmeņiem ar melnu smilšu joslu. Pagājušā gadsimta 50. gados vairākas pludmales apkārtnē sāka izzust, jo to smiltis izmantoja celtniecībā, un to vietā paplašinājās Tenerifes Santa Krusa osta. 1961. gadā
Santakrūzes pilsētas doma apstiprināja plānu izveidot mākslīgo pludmali, un 1971. gadā no Sahāras tūkstneša tika atvestas 150,000 kvadrātmetru smilšu, kas var aptuveni 270,000 tonu. To transportēja maisos, kas sastādīja 5 miljonu smilšu maisu, bet no 1998. gada aprīļa līdz novembrim tika pievienotas vēl 2800 tonnas Sahāru smilšu. Uz šo pludmali mēs atbrauksim vēl nākošajā dienā, tādēļ šoreiz tikai apostam gaisu un dodamies tālāk. Ja, tad mēs tagad braucam ārā no pludmales ar gaišajām smiltīm un brauksim cauri Santakrūzei un iebrauksim pilsētā Kandelārijā. Kandelārijā atrodas bazilika, kas ir visu Kanāriju salu galvenā baznīca. Un šajā te bazilikā atrodas Dievmātes Kandelārijas figūriņa. Un Dievmāte Kandelārija ir visu Kanāriju salu patronese, svētā, tātad galvenā svētā. Un mūsdienās cilvēki svin Kandelārijas dienu 2 reizes gadā. 2. februārī, kad ir Kandelārijas diena, un 15. augustā, kad visi katoļticīgie visā pasaulē svin Dievmātes Jaunavas Marijas debesīs braukšanas dienu. Un tāpatās pie bazilikas okeāna krastā redzēsim arī 9 lielas goņšu karaļu statujas. Goņšu karalis vārdā Grantinerfe, viņam bija 9 dēli, un šis te karalis Grantinerfe salu bija sadalījis 9 gabalos un atstājis katram dēlam pa gabalam. Un laikā, kad šeit ieradās spāņu iekarotāji, tad Tenerifē bija 9 karaļi valdīja. Lūk, un šīs te karaļu skulptūras redzēsim Kandelārijā. Labrīt, labrīt! Labs rīts! Labrīt, bērni! Čau, galvenais. Nu, atkal kārtējā saulainā diena, acīm redzot, tūkstneša vējš Kalima vēl joprojām šeit ir atpūtis savas smiltis, jo jā, un Rodis saka, okeāns ir viņa pusē. Jā, tūkstneša vējš laikam vēl te iedarbojas, jo vēl joprojām tagad jau no rīta ir 27 grādi. Un kā jau mēs vakar teicām, šodien mēs braucam atpūsties, izbaudīt pludmali, to, kuru mums vakar parādīja Zane, kura mums ļoti iepatikās, jo bija gaišās smiltiņas atvestas no Sahāras tūkstneša palmas, un tad mierīgāks tas līdzīts, nebija tik liela viļņi, tā kā mēs šodien braucam tur pasauļoties, bērni papeldēties. Droši vien, kad vēl piestāsim kaut kur, iebrauksim kalnos, noķersim vēl kādus skaistus skatus, pabildēt, pafilmēt un vienkārši iedot milzīgu prieku mūsu atsteņām, jo tiešām tie skati ir vienreizēji par to, ka mēs zinām, nedēļa mums tikai vairs šeit ir palikusi, un tā nedēļā mums, protams, ir jāizbauda viss, kas ir iespējams. Jā, tā pirmā nedēļa jau paskrēja diezgan ātri, bet mēs ļoti daudz jau esam kur bijuši un tik daudz redzējuši, ka jau vairs nevar atcerēties, kur mēs esam bijuši. Būs jāskatās pašiem savas sērijas. Pats interesantākais, kad jaunedēļ mums ir 2 jubilejas. Rodrigo paliek 6 un man kārtēji 18. Un tagad patreiz domājam, kā mēs viņus nosvinēsim, ko mēs interesanti šeit sadarīsim. Laika prognozes mums sola nepārtraukti siltu, saulainu un skaistu laiku, un kā Zane saka, viņi šeit laika prognozes neskatās. Jo, ja gadījumā no rīta pamodies un nav saule, tad vai nu saule būs vakarā, vai nu rītā noteikti. Viņiem ir vismaz 300 saulainas dienas gadā, kas ir tiešām fantastisks laiks šeit ir pamodies, saulīti, tāds garastāvoklis uzreiz uzlabojās. Un ar savējiem mājās, kas sazinies, ka patreiz ir -5 sals un nepatīkams un drēgns, tad
vēl jau vairāk šeit tā saulīte, vēl vairāk tevi silda un vēl vairāk tevi priecē. Bet jūtam to, ka tās 14 dienas arī būs pilnīgi pietiekoši, lai mēs aizbrauktu mājās, uzlādētu ar enerģiju, ar pozitīvām domām un visiem tiem skatiem, ko mēs šeit esam redzējuši. Tā kā es domāju, ja jums kādam sanāk ziemas laikā kaut kur izskriet, tad Tenerife ir viens no tiem galamērķiem, kur noteikti ir vērts iegriezties un kaut ko apskatīt šeit. Bet tiekamies jau Pludmalē. Sanāca mums izīrēt divus šitādus krēslus par 20 eiro. Bet tos 20 eiro mēs varam notērēt viņu vietējā bāriņā šeit pat. Gan paēst, gan padzerties. Tad īstenībā sanāk, ja mēs ēdam pie viņiem, tad šie krēsli ir bez maksas. Vēl aizgāja pārģērties. Tūlīt varēsim iet baudīt okeānu. Kādi kalni tepat apkārt. Šī tā pati vieta, kur mēs vakar bijām. Maziņas. Aha. Baigā augsts ir. Apgāzi to kokteili. Tu tulīt izgāzīsi. Mira, pónganse aquí. Ir, jā. Mēs šeit atnācām, paņēmām šos krēslus. It kā pa 20 eiro tajā pašā laikā. Šeit var paņemt dzērienus un arī ēdienus šeit par to pašu cenu. Viņi ieraudzīja, kad mēs iedavām bērniem limonādi, Leldi paņēma 2 cepumus. un tiem diviem tiem cepumiem pateica, ka mēs vairs šeit nedrīkstam nākt. Un tā, ka šeit nedrīkst nākt, tā pateica mums, kad ir jāiet projām. Mums teikt ir jāsamaksā par tiem kokteļiem un ir jāiet projām. Un pat nedrīkst vienu cepumu paņemt. Re, kur tas cepums ir šeit maisiņā. Lūk, kādi šeit noteikumi ir. Cik tie kokteļi maksā? 13 eiro. Abi? Jā. Mēs samaksājam 13 eiro. Un pa 13 eiro tātad mēs šo vietu pamatam. Protams, mums ir līdz dvieļi, mums ir arī piepuša, mēs varam aiziet tālāk. Labi, ka īstenībā mēs nepalikām uz tās lielās gultas, kas ir par 80 eiro, jo tad vispār mēs nomirtu droši badā vairs nevarētu neko. Ne ēst, ne dzert, tikai vajadzētu iepirkties pie viņiem. Tāda stulbi noteikumi. Protams, mēs tos 20 eiro dienas gaitā šeit būtu iztērējuši. Un vēl vairāk būtu iztērējuši, bet tā kā viņiem tas nepatīk, tad neko darīt. Nāksies mums aiziet uz citu vietu, bet tas mums netraucē. Mēs pastaigāsimies. Esam samaksājuši savus 13 eiro par to, ka mēs ēdām savus cepumus. Mēs tagad pametīsim šīs nesevišķi ērtos divānus un iesim kaut kur blakus. Atpūsties, iesim, tūlīt paņemsim bērnus un aiziesim blakus un pagulēsim uz dvieļiem. Covid krīze pasaulē pirmām kārtām ir skārusi turisma nozari un kruīzu kuģu turismu. Un to var redzēt šajā pludmalē, kur aptuveni 7 līdz 10 kuģi ir noankurojušies un gaida laiku, kad atkal varēs sākt vizināt turistus. Ceram, šī industrija spēs atkopties pēc šīs pandēmijas un drīz atkal varēsim sākt ceļot pa jūrām, jo arī mēs bieži vien atceramies savu pirmo ceļojumu ar kuģi.
Mēs neesam no tiem, kas var ilgi zvilnēt pludmalē, jo vienmēr kāds nemiers mūs dīda. Ar 3 stundām mums šeit pilnīgi pietika. Un tā kā mēs zinām, ka māju ceļš iet caur skaistajiem Anagas kalniem, mēs vēl vairākās vietās gribēsim apstāties un papriecāties par skaistiem skatiem, tad krāmējam mantas un dodamies tik tālāk. Apstājāmies vienā ļoti skaistā vietā, kalnu pārējā, lai nobildētos un uzlidotu ar dronu. Un atradām vienu ļoti interesantu taku. Tāds. Nu, te ir, jā, karstumā ne tikai ēna, te pat, teiksim, tāpat pavēsi gandrīz vai. Un kādi tie interesantie koki. Kur tā taka aizved, mēs arī nezinām. Bet kādu sarunājam, ka aiziesim kādus 100 metrus. Pats interesantākais ir tas, ka šeit var redzēt gan vienā pusē, gan otrā pusē okeānu. Uzlidojām ar dronu nedaudz augstāk. Šis ir lavas blāķis vēl palicis, jā. Un kāds ļoti interesants lotiņš. Galvenais zināt, kur var spērt kāju un kur nedrīkst spērt kāju. Kur var iet un kur nevar iet. Pacelsim šeit, lai redzētu, reku tur priekšā ir okeāns un tur ir skaistie Avatāra kalni. Šī visa ir lava. Pārtrūdējusi vai kā viņa pārminerālojusies. Šeit ir lava, ir ļoti laba augsne. Tieši šiem kokiem, tieši tie, kas šeit aug, viņi ir kā radīti viens otram. Kur šī taka aizved, mēs tā arī neuzinājām. Iespējams, pa šo taku var noiet līdz pat okeānam, bet tas noteikti aizņemtu visu dienu. Par cik mums vēl priekšā garš ceļš un koku ēnā esam atvēsinājušies, varam braukt tālāk līdz nākošajai pieturvietai. Piestājām ļoti interesantā vietā apskatīties panorāmu uz vienu uz otru pusi un pamanījām, ka šeit pa trepēm augšā ir mājiņa. Tad lūk, pastīsimies, kā vietējie kanārieši dzīvo kalnos, kalnieši. Te apkārt arī redzēt, ka mājas cits arī ir sarkanas, tumši sarkanas, gandrīz vai Latvijas karoga krāsās. Šeit augšā viņi audzē vīstas, vēl kaut kādus dzīvniekus. Pirmīt redzējām gaļu, vīstas bija. Tur lietus ūdens krājās. Un augstāk var uzkāpt, pastīties skatu. Protams, dzīvo tādā vietā ir ļoti interesanti. Lai Elda panāc te. Kad uzkāp no otras puses okeānam, jūtās, ka tāds vēsāks gaisiņš ir. Lūk, maza kūtiņa ar piedurumiem. Tur bija, man liekas, vistas. Es pirmīt biju uzkāpis. Tad te vistas un gaļa aizskrēja. Bet tūlīt parādīsim, kā izskatās. Šeit no pašas augšas skats vienkārši fenomenāli skaists. Un tiešām ir tā, ka no kreisās puses, kur ir Santa Crūza, tur puš silts gaiss,
Bet no otras puses, tur atkal pūš tāds diezgan jūtami vēsāks. Tad, lūk, uztaisīsim panorāmu, apgriezīsimies, kā šeit viņiem izskatās un kā viņi ir pieraduši dzīvot kalnos. Nu, baigais skats. Un tas mājas sarkanais, lūk, redzam arī tur tālāk. Tur arī tāds pats sarkans ir. Tur ir nedaudz gaišāks. Tur tālumā arī varam redzēt. Visur ir viens un tas pats tonis. Nu, viss. Varam iet apakaļ. Viss ejam. Pievakarē, atgriežoties no ekskursijas, bērni pirmais, ko dara, protams, lec baseinā, bet Lele tikmēr kārto mantus, jo atkal nākošajā dienā mums ir jādodas uz citu mājvietu, nu jau 3. pēc kārtas. Bet šo El Cortijo bungalo, kur patreiz dzīvojam, mēs rezervējam ar Seat Tenerife Tours starpniecību. Un pats interesantākais, ka ar šīs aģentūras palīdzību ir iespējams pat noorganizēt īpašu laulības ceremoniju latviešu valodā, pašā okeāna krastā pie Los Gigantes klintīm, kur izrādās arī mēs bijām uzgājuši kādā no pirmajām dienām.